Sākām finanšu komiteju, sākam sēdi. Šodien darba kārtībā mums ir 35 jautājumi, man liekas. Un esam 7 personu sastāvā, esam liemtiesīgi, jā. Un tad pirmais jautājums arī bija izskanējis iepriekšējās komitejas. Ja jums nav jautājumu, tad sākam balsošanu. Lūdzu, balsojam. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, otrais darba kārtības jautājums. Par grozījumiem Rezeknes novada doma 2024. gada 17. oktobrī lēmumu numur 967 par komisijas pašvaldību līdzfinansēšanu piešķiršanai daudzdzīvokļu dzīvojumu māju energoefektivitātes pasākumu veikšanai un šo māju īpašumu vai nomu esošo zemes gabalu labiekārtošanu daudzdzīvokļu dzīvojumu māju atjaunošanu pasākumiem izveidošanu. Ilona Turkos ziņo mums, lūdzu. Pamatojoties uz pašvaldību likumā 10. panta 1. daļu, ņemot vērā komisijas pašvaldības līdzfinansējuma piešķiršanai daudzdzīvokļu dzīvojumu māju energoefektivitātes pasākumu veikšanai un šo māju īpašumā vai nomā esošo zemes gabalu labiekārtošanai un daudzdzīvokļu dzīvojumu māju atjaunošanas pasākumiem priekšsēdētāja Andra Stafecka šī gada 20. marta priekšlikumu ir priekšlikums izdarīt grozījumu Rezeknes novada domes 2024. gada 17. oktobra lēmumā numur 967 un izteikt lēmuma 2. punktu šādā redakcijā. Centrālās pārvaldes juridiskās un lietarības nodaļas vecākā speciālista kapitāla daļu jautājumos Laura Vilka nodrošina komisijas darba tehnisko apkalpošanu, kārtojot komisijas dokumentu lietvedību, paziņojot komisijas locekļiem par sēdēm, komisijas priekšsēdētāja uzdevumā, tehniski sagatavojot dokumentus izskatīšanai komisijas sēdē, nodrošinot komisijas sēžu protokolēšanu un sagatavojot komitejas sēžu protokolus to izrakstus. Tas ir saistīts ar to, kā iepriekšējā juridiskās un lietvedības nodaļas darbiniece lietvede ir uzteikusi darbu. Līdz ar to ir nepieciešamība šai komisijai noteikt citu tehniskā darba. Paldies, kolēģi, vai ir jautājumi? Jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Trešais jautājums. Par pašvaldības kustamās mantas piekābe MMZ Svītriņa 771 pārdošana elektroniskā izsola ar augstspējušu soli. Ziņo mums ir vietā. Labdien! Labdien! Tad, ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola ar augstspējušu soli pašvaldības kustamo mantu piekabi MMZ 771 un lūdzu apstiprināt izsola sākuma cenu 1120 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākām balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. Ceturtais jautājums. Piedodiet. Par pašvaldības kustamās mantas piekābe PRT Svītriņa 10 pārdošana elektroniskā izsola ar augstspējušu soli, lūdzu. Ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola ar augstspējušu soli pašvaldības kustamo mantu piekabi PRT 10 un lūdzu apstiprināt izsola sākuma cenu 750 eiro. Vai ir jautājumi? Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 5. jautājums. Man drusku bremzē dators, piedodiet, ja? Par pašvaldības nekustamo īpašumu starpgabalu, kas atrodas Krikšķi, Berzgeles pagasta pārdošana augstspējušu soli ar ierobežotu pretendentu loku, lūdzu. Ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola ar augstspējušu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Krikšķi, kas atrodas Berzgeles pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,53 hektāri. Un lūdzu apstiprināt izsola sākuma cenu 1460 eiro. Vai ir jautājumi?
Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 6. jautājums. Par pašvaldības dzīvokļu īpašumu, kas atrodas stacijas Krāce 1 Feimanos. Pārdošana atkārtot Eideniskā izsola Raukspiešu soļu, lūdzu ziņojiet. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot atkārtot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības dzīvokļu īpašumu stacija Krāce, dzīvoklis 1, kas atrodas Feimaņos, Feimaņu pagastā. Lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 800 eiro. Vai ir jautājumi? Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 7. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Saules lauks Griškana pagasta pārdošana izsola Raukspiešu soļu, lūdzu. Ņemot vērā Kaunas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Saules lauks, kurš sastāv no zemes vienības ar platību 0,06 hektāri un atrodas Griškana pagastā. Lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 1800 eiro. Paldies, vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 8. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašumu Mellenes Lenžu pagasta pārdošana izsola Raukspiešu soļu, lūdzu. Ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Mellenes, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,35 hektāri un atrodas Lenžu pagastā. Lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 2000 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 9. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašumu starpgabala, kas atrodas Liepsalas Nautrēnu pagasta pārdošana izsola Raukspiešu soli ar ierobežotu pretendentu loku, lūdzu. Ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Liepsala, kas sastāv no zemes vienības ar platību 2,05 hektāri un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 4600 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 10. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašuma stāvokli, kas atrodas Sala Nautrēnu pagastā pārdošana izsola Raukspiešu soli ar ierobežotu pretendentu loku, lūdzu. Ņemot vērā Nautrēnu apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Sala, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,32 hektāri un atrodas Nautrēnu pagastā. Lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 700 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 11. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašuma Laukmalā, Ozolēnas pagastā pārdošana izsola Raukspiešu soļu, lūdzu. Ņemot vērā Maltas apvienības pārvaldes ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā, pārdodot elektroniskā izsola Raukspiešu soli pašvaldības nekustamo īpašumu Laukmala, kas atrodas Ozolēnas pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 2,53 hektāri. Un lūdzu apstiprināt izsoles sākuma cenu 5600 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 12. jautājums.
Par nekustamo īpašumu, kas atrodas Rezeknes iela 4 audiņos, nodošana īpašumu bez atlīdzības, lūdzu. Ņemot vērā personas ierosinājumu, likumu par kooperatīvo dzīvokļu privatizāciju, kā arī saskaņā ar likumu par valstu un pašvaldību dzīvojumu māju privatizāciju, lūdzu nodot īpašumā bez atlīdzības zemes vienību, kas atrodas Rezeknes ielā 4 audriņos, sastāv no zemes vienības ar platību 0,3 hektāri, daudz dzīvokļu dzīvojumās mājas tiesiskajiem valdītājiem atbilstoši dzīvokļa kopīpašuma domājamai daļai. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Artur. Paldies. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 13. jautājums. Par pašvaldības piederuši zemes vienību ar minētu kadastru apzīmējumu, kas atrodas Miera iela 10A Čornajā, nodošanu dzīvokļu īpašniekiem, īpašumu bez atlīdzības, lūdzu. Ņemot vērā dzīvokļu īpašnieku ierosinājumus un pamatot uz likumu par valstu un pašvaldību dzīvojumu māju privatizāciju, lūdzu nodot īpašumā bez atlīdzības zemes vienību, kas atrodas Miera ielā 10A Čornajā, Čornēs pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,16 hektāri dzīvokļu īpašniekiem atbilstoši viņu dzīvokļu īpašuma domājamai daļai. Vai ir jautājumi? Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 14. jautājums. Par nekustam īpašumu nodokļu pamatu pāraudu un nokavējumu naudas dzēšanu. Ziņojums ir Kipļukam. Ir priekšlikums dzēst nekustamā īpašuma nodokļa pamatu parādu un nokavējumu naudu kopsumā 10 690 eiro, 86 centi 111 personam saskaņā ar klāt pievienoto pielikumu. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 15. jautājums. Par nekustamu īpašumu Brīvības iela 6 Malta telpu nomas līgumā par jaunošanu ar Sierra Rezeknes novada komunāls servis. Ir priekšlikums pārjauno 19. gada 3. jūnija nomas līguma ar Sierra Rezeknes novada komunāls servis, kas iepriekš bija pašvaldības Sierra Maltas dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums, pār pašvaldības telpām, kas atrodas Parka ielā 10 Maltā, Brīvības ielā 6 Maltā, koplatībā 142,04 kvadrātmetri un noslēgt nomas līgumu līdz 29. gada 2. jūnijam. Un attiecīgi telpu nomas maksā 311,90 eiro mēnesī par šo platību, un attiecīgi ir pievienots līgums jaunā redakcijā. Un telpu lietošanas mērķis ir pašvaldības kapitāla sabiedrības publisko funkciju ietvaros uzdot uzdevumu izpildes nodrošināšanu. Paldies, vai ir jautājumi? Uzsakam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 16. jautājums. Ar daļas un nekustama īpašuma Pils iela 6 Lūznava iznomāšanu Sierra Rezeknes novada komunāls servis darbības nodrošināšanai, lūdzu. Ir priekšlikums noslēgt telpu nomas līgumu ar Sierra Rezeknes novada komunāls servis pār pašvaldības nekustamā īpašuma Pils ielā 6 Lūznavā nomu, koplatībā 17,44 kvadrātmetri, un termiņš ir līdz 31. gada 31. decembrim, un noteikti telpu nomas maksu, un kopējā nomas maksa ir 37,73 eiro bez pievienotās vērtības nodokļa, un attiecīgi arī lietošanas mērķis šīs kapitāla sabiedrības uzdot uzdevumu izpildes nodrošināšana. Paldies, vai ir jautājumi? Jā, lūdzu, Gunnar. Tas viņiem jau ir papildus tie kabineti, kur sociālais dienas
Tas ir tajā iepriekšējā lēmumā. Tas ir, kas ir Maltā, viņiem ir arī tur tās platības precizētas, tā kā viņiem ir šobrīd. Tur nemainās vienīgi tas termiņš, bet to viņi tad atjaunos pēc tā 29. gada 2. jūnija. Bet šeit ir Pils iela 6 Lūsnavā, kur viņi izmantoja, bet līdz šim viņiem it kā nebija līguma, bet viņiem jāslēdz šis līgums. Paldies par skaidrojumu. Vai ir papildus jautājumi? Ja jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 17. jautājums. Par nekustamā īpašuma Prieļu iela 9, Štikānos, Silmos pagasta telpu nomas līguma pārjaunošanu ar Sijas Rūžanas doktorāts veselības aprūpes funkcijas nodrošināšanai lūdzu. Ir priekšlikums pārjaunot 18. gada 23. augusta nomas līgumu ar Sija Rūžanas doktorāts par pašvaldības telpām Prieļu ielā 9 Štikānos, koplatība 39,9 kvadrātmetri. Un nomas termiņš ir līdz 48. gada 31. jūlijam ģimenes ārsta pieņemšanas nodrošināšanai vienreiz mēnesī. Un šī pakalpojuma maksa pār šo izmantošanu vienu reizi mēnesī ir 11,17 eiro. Bez PVN. Paldies. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 18. jautājums. Par nekustamā īpašuma skolas iela 2, Gornica, Silmos pagasta telpu nomas līguma pārjaunošanu ar Sija Rūžanas doktorāts veselības aprūpes funkcijas nodrošināšanai lūdzu. Analogiski pārjaunot 18. gada 23. augusta nomas līgumu ar Sija Rūžanas doktorāts par telpām, kas atrodas skolas ielā 2 Gornicā, 102 kvadrātmetri koplatībā, un nomas termiņš ir arī līdz 48. gada 31. jūlijam, lai nodrošinātu ģimenes ārsta pieņemšanu vienreiz mēnesī. Un attiecīgi nomas maksa par šo izmantošanu vienreiz mēnesī ir 21,42 eiro bez PVN. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 19. jautājums. Par nekustamā īpašuma Vecrūžanas Ilmos pagasta telpu nomas līguma pārjaunošanu ar Sija Rūžanas doktorāts veselības aprūpes funkcijas nodrošināšanai lūdzu. Ir priekšlikums pārjaunot 18. gada 23. augusta nomas līgumu ar Sija Rūžanas doktorāts par telpām, kas atrodas Ezera ielā 30 Vecrūžinā, un koplatība ir 142 kvadrātmetri, izmanto visu laiku, un noma ir līdz 48. gada 31. jūlijam. Attiecīgi noteikti telpu nomas maksu 1 eiro mēnesī bez PVN par kvadrātmetru. Jā, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 20. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašuma atbrīvošanu sālē 95A Rēzekne telpas daļas iznomāšanu lūdzu. Iznomāts Sija Kofe adress pašvaldības īpašuma atbrīvošana salajā 95. Rēzeknē daļu 0,6 kvadrātmetri platībā kafijas automāta izvietošanai termiņu līdz 27. gada 31. janvārim un noteikti nomas maksu 16,12 eiro mēnesī. Vai ir jautājumi? Svilēšu, tas ir par šito kafijas aparātu vai citu? Nē, tas ir šis. Viņi vienkārši bija nokavējuši termiņu, lai pagarinātu, un tāpēc, risinājums ir šis nomas līgums no jauna. Jā. Bet tas ir tas, kas šeit stāv un turpinās stāvēt. Mēs jau cerējām, ka vēl papildus būs vēl viens, būs konkurence, būs labākas, dažādas garšas. Ļoti žēl, ka mums tikai ir monopols. Jā, labi. Jā. Vai ir jautājumi?
jautājumu? Tad viss, jā? Jā. Sākām balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 21. jautājums. Par dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Apelītes iela 2, 19, Gaigalava, nosacītas cenas apstiprināšanu. Ziņojums Ivita Latna. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt dzīvokļu īpašumu, kas atrodas Apelītes ielā 2, dzīvoklis 19, Gaigalavā, ar platību 74,10 kvadrātmetri, nosacīto cenu 4300 eiro. Kolēģi, vai ir jautājumi? Ja jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 22. jautājums. Par nekustamo īpašumu, kas atrodas 1. māja iela 59 Malta, nosacītas cenas apstiprināšanu lūdzu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma, kas atrodas 1. maija ielā 59 Maltā, Maltas pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,25 hektāri, nosacīto cenu 2700 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 23. jautājums. Par nekustamo īpašumu, kas atrodas Stācēs iela 42 Malta, nosacītas cenas apstiprināšanu lūdzu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašumu, kas atrodas Stācēs ielā 42 Maltā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,16 hektāri, nosacīto cenu 1800 eiro. Vai ir jautājumi? Ja jautājumu nav, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 24. jautājums. Par nekustamo īpašumu Mežloki, Kauntas pagasta nosacītas cenas apstiprināšanu lūdzu. Ņemot vērā novērtēšanas komisijas protokolu, lūdzu apstiprināt nekustamā īpašuma Mežloki, kas sastāv no zemes vienības ar platību 0,40 hektāri un atrodas Kauntas pagastā, nosacīto cenu 730 eiro. Vai ir jautājumi? Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 25. jautājums. Par nekustamo īpašumu, kas atrodas Zvaigzne 35, Ozolēnes pagastam nodošanu atsevināšanai minētai personai lūdzu. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu Zvaigzne 35, kas atrodas Pleikšņos Ozolēnes pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,03 hektāri. Tā ir jautājumi. Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 26. jautājums. Par nekustamo īpašuma kodoli Sakstagala pagastam nodošanu atsevināšanai minētai personai. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu kodoli, kas atrodas Sakstagala pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,36 un 1,1 ar kopējā platība, tātad 1,4 hektāri. Jā. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais 27. jautājums. Par nekustamo īpašumu jaunieši Silmas pagastam nodošanu atsevināšanai minētai personai. Lūdzu. Ņemot vērā minētās personas ierosinājumu, lūdzu nodot atsevināšanā nekustamo īpašumu jaunieši, kas atrodas Denelišķos Silmalas pagastā un sastāv no zemes vienības ar platību 0,26 hektāri. Paldies. Vai ir jautājumi?
Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 28. jautājums. Par pašvaldību piekļuvi zemes vienībā ar minēto kadastra apzīmējumu, pieejama no pagasta nodošana nomā, rīkojot nomas tiesību elektroniskā izsole. Ziņojums Aņeta Brīdgulē. Lūdzu. Labdien, tātad atsaucoties uz Maltas apvienības pārvaldes iesniegumu, ir izvērtēts nomas objekts un ir priekšlikums nodot to nomā uz 12 gadiem, rīkojot nomas tiesību elektronisko izsoli, nododot nomas zemes gabalu lauksaimnieciskā izmantošanai 2 hektāru platībā un nosakot izsoles sākums 144 eiro gadā. Tad ir nepieciešams apstiprināt elektroniskās nomas tiesību izsoles noteikumus, un tad attiecīgi elektronisko izsoļu komisijā organizēt izsoles procesu. Jā, paldies, vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 29. jautājums. Par pašvaldības nekustamā īpašumā Čaļezers 2 Silmas pagasta nodošanu nomā, rīkojot nomas tiesību elektroniskā izsole. Lūdzu. Arī tātad tiek virzīts lēmuma projekts par nomas objekta nodošanu nomā lauksaimnieciskā izmantošanai uz 12 gadiem ar platību 9,8 hektāri, nosakot izsoles sākumu cenu 660 eiro gadā, arī attiecīgi tātad veikt elektronisko izsoļu komisiju organizēt izsoles procesu. Šis jautājums arī bija kā ziņojošs vienā no finanšu komitejām. Šī zemes vienība ir neliels apalgums, ko mēs ierakstām gan izsoles noteikumos, gan pamatojam zemes nomas līgumā, ierakstām tātad, kad apalguma novākšanu saskaņojam ar pašvaldību. Jā, un pēc 6 gadiem mēs tad pārskatām tu nomas maksu, ja? Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 30. jautājums. Ar 2008. gada 1. decembra lauku apvidus zemes nomas līgumu numurs 54 darbības izbeigšanu ar minēto personu Sakstagala pagasta. Lūdzu. Pamatojoties uz pašas personas iesniegumu, priekšlikums izbeigt minēto zemes nomas līguma darbības termiņu ar kadastra apzīmējumu ar platību 1,2 hektāri. Persona ir informēta, ka atsakoties no nomas zaudē atsavināšanas likumā noteiktā kārtībā zemes vienību atsavināt, attiecīgi noslēgt vienošanos par zemes nomas līgumu izbeigšanu un veikt datu aktualizāciju. Paldies. Vai ir jautājumi? Jautājumu nav. Sākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais. 31. jautājums. Par 2011. gada 3. janvārī lauku apvidus zemes nomas līgumu numurs 152 darbības izbeigšanu ar minēto personu Vēramu pagasta. Lūdzu. Arī ņemot personas ierosinājumu, persona atsakās no zemes nomas līguma nomātās zemes. Tā arī ir pirmstiesību zemes nomas tiesība. Persona vienu zemes vienību atsavina, par ko ir noslēgts 25. gada tagad februārī pirkuma līgums par atsavināšanu, un no otras zemes gabala ar kadastra apzīmēm ar platību 0,6 hektāri viņa atsakās. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 32. jautājums. Par medību tiesību nodošanu medību klubam Meža Irbe. Lūdzu.
Tātad, kā jau es no vienā no komitejām ziņoju, ka tagad tiek pārslēgti medību tiesību līgumi, un tātad atbilstoši pieteikumam no medību kluba Meža Irbe Pušas pagastā ir sagatavots lēmuma projekts un saskaņots medību tiesību nododamo apzīmējumu saraksts, un līdz ar to ir priekšlikums nodot medību tiesības mednieku klubam Meža Irbe ar kopējo medību platību 238,81 hektārs, nosakot medību tiesību līguma darbības termiņu 6 medību sezonas, kas ir no 1. aprīļa līdz 31. martam 31. gadam, un nosakot medību maksu, kas sastāda 71,64 eiro centi. Jā, līdzīgi nākošie vēl 2 jautājumi būs tādi paši, tad varbūt nosaucat tikai hektāros un cenu. Jā, labi. Pagaidiet, ko kolēģi var jautājumi, uzsākam balsošanu. Tūlīt ir nekļūtī. Es nolasīšu jautājumu, jūs tikai ciparus. Ja? Slēdzu balsošanu, vienbalsīgi par. Nākamais 33. jautājums. Par medību tiesību nodošanu mednieku biedrībai Mežinieks. Lūdzu. Kopējā nododamā medību platība ir 717,50 hektāri, atbilstoši tiek noteikta nomas medību tiesību maksa 215,25 eiro. Vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Nākamais, 34. jautājums. Par medību tiesību nodošanu medību biedrības Stalbrietis Kaptinieku un Sakstagala pagasta lūdzu. Kopējā nododamā medību platība ir 1168,76 hektāri un noteiktā medību maksa sastāda 350,63 eiro. Jā, vai ir jautājumi? Uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Paldies. Jā, un 35. jautājums. Par biedrības Voludzete projekta dziedāšana, muzicēšana, prasmju stiprināšana Rezeknes novada atbalstu. Ziņotājs mums ir Diana Šmaukstele. Jā, paldies. Tā kā mēs lūdzam atbalstīt biedrības Voludzete projektu dziedāšana, muzicēšana, prasmju stiprināšanas Rezeknes novadā. Un ar to mērķi varbūt nedaudz projektā. Droši, jā. Mērķis ir attīstīt un pilnveidot, stiprināt Rezeknes novada iedzīvotāju izpratni, zināšanas un prasmes kultūra izglītības jomā, izcienot dziedāšanas un muzicēšanas meistarklašu ciklu. Un ir paredzēti meistarklases tādas kā dziedāšana, koklēšana un arī pie Eināra Lipska meistarklase studija, kur varēs izmēģināt sevi un ierakstīt. Publiski to neizmantot, bet gūt tādu kā pieredzi. Kāda auditorija? Visiem ir domāts, jā, visiem Rezeknes novada iedzīvotājiem, kas gribēs, kas vēlēsies piedalīties gan iekštelpā, gan ārā. Viņam ir tāds plānots, kā pēc tam muzicēt gan Mužas parkā, mežā, pie ezera. Jā, visi varēs izmantot novada ietvaros, jā? Jā, visi iedzīvotāji. Kāds konkrēts dalībnieku skaits? Kas? Dalībnieku skaits ir kaut kāds ierobežots vai? Nē, nav ierobežots. Koklēšanas arī tur gan ar iepriekšējas zināšanas ir nepieciešamas, bet arī var piedalīties iedzīvotāji, kuri bez zināšanām arī. Arī vai nav? Alga neizskanēja. Jā, par finansu līdzekļiem, kas tur ir. Ir. Tā, mēs gribam to dzirdēt, tur jānolasa arī finansu līdzekļus. Projekts ir labs, mēs to saprotam. Projektā kopējais budžets ir 3375 eiro un līdzfinansējums ir 337,50 eiro, kas būs nodrošināts no Maltas apvienības pārvaldes budžeta līdzekļiem.
Maltas apvienībā mums. Sakiet, kā tas viss notiks, kā tas realizēsies? Tā būs viena diena, tā būs nedēļa vai mēneša griezumā? Kā tas viss notiks? Tas varētu būt arī atsevišķas dienas būs. Piemēram, viena diena būs paredzēta tikai dziedāšanai, tāda koklēšana ir, un tāda ir tās meistarklases, kur ierakst studijā. Pieņemsim, nu, vai jūs kaut kur koncertējat, un tad izrietot no šīm meistarklasēm, tad jūs izveidojat to kaut kādu koncertu programmu, kaut ko tādu, ja? Es sapratu. No to varētu arī izmantot arī koncertēt, jā. Kādus pasākumus, jā, ielūdz novada ietvaros. Droši. Tas līdzfinansējums 10% mums ir saskaņots vēlreiz ar partnerību, lai nesanāk, ka... Jā. Papildus vai tas pie budžeta. Budžeta ietvaros viņš bija ieplānots. Viņš nebija ieplānots, bet ir atsevišķi tāme, kur ir virzīta nauda, jā. No, jā. Bet ir apstiprināts, jā, 10% no... Ir apstiprināts, jā? Tad, ka 10%. Sakiet, kas tajā summā ir iekļauts? Tikai apmaksa kaut kāda atlīdzības lektoriem vai kaut kā tā, vai vēl kaut kas? Nu, vat šitās divas meistarklases, dziedāšana un koklēšana, tad kafijas uzkodas meistarklases, tad brošūru izgatavošana, izdales materiāli un tā meistarklases, kas ieraksts studijā. Pārsvarā pakalpojums. Jā. Jā, un ieraksts, jā. Nu, kolēģi, varbūt vēl? Inta? Nē, es nekomentēju. Bez komentāriem? Jā, labi. Savu klusumu jūs atbildējat. Labi, vai ir jautājumi? Jā, uzsākam balsošanu. Slēdzu balsošanu. Vienbalsīgi par. Lai jums veicas. Vēl būs domas sēdi, jā, cīs jautājums. Paldies, jā, visu labu. Ar šodien dienas kārtības jautājumiem mūsu komiteja visi tik izskatīti. Paldies visam par darbu, par izturību, par klusumu. Lai jums veicas, jauku dienu.